months off. That's 4 months in there, so it's all. Šogad mums iespējās visas nedēļā piedalās 40 dalībnieki, kas pārstāv visdažādākās jomas, visdažādākās profesijas. Un viņi iet uz skolu, lai pirmkārt bērniem. Un, ja varbūt tas liekas kā tāds šovs no ārpus, kad mēs teātru spēlējam, bet nē, mēs nemēģinām bērnus izmantot šajā lietā. Mums ir ļoti būtiski, lai šīs 40 minūtes skolā būtu neaizmirstams brīdis gan tam dalībniekam, kas iet uz skolu, gan arī tiem bērniem, kas bija klasē. Un pagājušajā gadā bērni mums teica, sen neviens nav labi runājis par Latviju. Sen neviens man nav mudinājis gribēt kaut ko vairāk, nekā es līdz šim esmu gribējis. Es nevaru iedomāties, ka ir iespējams panākt tādas lietas tik jaunā vecumā. Mēs par šīs akcijas moto esam izvēlējušies, kādu skolu vēlies tu. Ar domu, ka skolas vīzija tam, kam tur jānotiek, ir tiesības definēt un pienākums visiem sabiedrības locekļiem, ne tikai izglītības darbiniekiem, jo skola ir sabiedrības institūcija. Un viena lieta ir, mums ir tiesības definēt, kas tur notiek. Un otra lieta, mums ir pienākums arī palīdzēt šo vīziju veidot un līdzdarboties šīs vīzijas veidošanā. Pagājušā gada kampaņa, kurā mēs visam tā kā pirmoreiz ielēcām skolās un klasēs, bija liels pārbaudījums, un es domāju, tiem, kas šogad trošiem pirmo reizi to darīs, uz to ir jābūt gataviem, ka tās acis, kas uz tevi skatās, tie jautājumi, kuri tur rosās galvās, viņi ir tā, ka vienā brīdī tu tā kā sastingsti un domā, vai tu pratīsi ar šo auditoriju tikt galā, bet patiesībā man tā bija fantastiska pieredze. Es domāju, tā ir tāda ļoti spēcīga kombinācija, ka no vienas puses ir tas līderis ar savu pieredzi, ar savu vīziju, no otras puses ir tie jaunieši, kas ir varbūt tās mazliet ideālisti, varbūt tās viņiem ir savi sapņi un savs redzējums arī, kāda tā nākotne varētu būt. Es domāju, ka tās lietas satiksies kopā, tad tas būs tāds ļoti liels enerģijas lādiņš tiem jauniešiem. Es arī esmu ļoti sagatavojusies. Man līdz būs zirņi. Kādēļ ir vajadzīgi zirgi, kas ir aprakstīti latviešu literatūrā, kā mācību uzskats līdzekļu skūdzu, kādai vajadzībai viņš tie bija. Būtaši ne jau tupēt uz zirgiem. Tātad kāds tomēr zirgi, kurā latviešu literatūras gabalā, kas ir aprakstīts lūdzu, galerijas lūdzu, droši. Tātad es jau, jūs redzat, esmu ieietusies kā skolotāji, praktiskā pedagoģija. Un man ļoti gribas šajā vienā stundā teikt, lai mēs kopā izejot gan caur literatūru, caur vēstures pieredzi, lai šie jaunieši redz, nebaidoties, aizejot ārpus, ieraugot, viņi var ieraudzīt savu patieso dvēseli, savu patieso būtību, ieraudzīt, nebaidīties, pieņemt dzīves izaicinājumus, doties jebkuru pasaules vietu, jebkur, kur viņi vairs nebūs mammiņas azotē, krustmāmiņu aprūpēt, viņi nostāsies par pasauli viens pret vienu, un tad viņi redzēs, cik viņi patiesībā ir stipri. Skolā iekšā aizbrauc uz mazu pagās skolim, un pienāk šie skolotāji un stāsta, ka daži bērni ir atnākuši, lai tiktos ar mani, kur nav bijuši 3 mēneši skolā. Un tad ir tās sajūtas, un es saku, tās vajag izbaudīt tādus kontrastos, un es domāju, tie cilvēki, kas šogad ies varbūt uz tādām Rīgas skolām, vai kur ir gājuši, vai kur būs mazās skoliņās, viņam novēlēt aiziet uz Rīgas skolām. Tad viņi sajūtīs šīs atšķirības milzīgās. Man jāsaka, man lielākais atklājums pagājušajā gadā bija tas, ka skolotājs var daudz ko iemācīties no skolām. Tas man ļoti iedvēsmoja, jo kaut gan es varu stāstīt par savu pieredzi un to, ko es zinu, klausoties uz viņu jautājumiem, un tas, kas viņam tieši interesē, man pavēra atkal bišķi savādāk skatu uz to, ko es darīju. It kā mēs to visu darām priekš mūsu jauniešiem un skolēniem, es to daru arī priekš sevs, jo man tas ir vienreizais iedvēsmojums, un tas uzlādē baterijas katru reizi. Lai jums visiem veicās, es domāju, ka tas tikai nav par labi. Mēs gribam tikai jūs visus iedvesmot un iedvesmot varbūt ar to savu stāstu, kāds bija mans 1. septembris, kuram emocionāli savā ziņā gatavojos jau no pavasara, kad es uzzināju, ka es esmu šajā programmā. Ik sevišķi tās pēdējās dienas, es biju tik šausmīgs atraukusies, man likās, man kā aizdīts un kā man būs, un es biju izdomājis, protams, vissliktākās reakcijas, kāds viņas varētu būt un ko viņi varētu darīt, un arī bija gatavojusies uz pašu ļaunāko. Bet tad, kad tajā 1. septembrī
Es devos pie tās savas apmināmās klases, 5. klases audzina, ka viņi stāvēja skolas pagalmā. Es ar tādu drošu smaidu uz lūpām, bet, protams, sirdī man viekšā šausmīgs satraukums. Un es pat īsti nezināju, kā man tagad tur teikt kaut ko un kā stādīties priekšā, bet tie bērni, tas viņu skatiens un tās mirdzošās acis ar tekstu skolotāju. Vai tiešām jūs būsiet mūsu jaunā klases audzinātāji ar tādiem pilnu, jā, tādiem enerģiskiem un tādiem iesaudzieniem, un viņi bija tik ļoti patīkami pārsteigti.